Sveicināti, skatītāji! Šodien raidījumu iesāksim ar aktualitātēm no Ogres novada. Pēc tam uzzināsim par vēl vienu uzņēmēju balvu novadā, kas ar pašvaldības grantu konkursu atbalstu spējas attīstīt savu uzņēmējdarbību. Bet raidījuma otrajā daļā būs stāsts par kogrēzēju un kolekcionāru Dzintaru Lindenu no Madonas novada. Un noslēgumā rubrikā Dzīves pulsāra tirdzniecības centru Valota šīs dienas tēma – mākslīgais iedegums. Līdz ar vasaras sezonu Ogrē atklāta brīvdabas kultūras pasākumu programma, kā arī šobrīd notiek gatavošanās rudens sezonai, kas gaidāms tuvākā un tālākā nākotnē par to plašāk sižetā. Būtes tādā gājējiņa, būtes tādā gājējiņa, kā tevs mātē devējiņi, kā tevs mātē devējiņi. Jūnijā jau ierastus koncertciklu Upes vakari aicināja Ogres novada kultūras centrs. Arī šogad 3 ceturtdienas vakars līdz pat 20. jūnijam Ogrē novada kori un kopas satiksies uz Ogres upes peldošās skatuves, lai izpildītu dažādas dziesmas brīvā dabā. Upes vakaru tradīcija aizsākās pēc 2016. Gada Ogres pilsētsvētkiem, kad bija pirmie eksperimenti tīri ar koncertiem uz upes skatus. Un pēc tam jau tā laikā kultūras centra darbiniekiem radās ideja par tādu tā kā cikla izveidošanu regulāru. Gatavojamies koncertam. Līdz miks paklājiņš, ūdens pudele un lietus meitelītes. Tad izskatās, ka esat jau arī piedzīvojuši upes vakaru. Esam piedzīvojuši. Un kā patīk? Patīk. Skaista daba, labi mākslinieki, brīva atmosfēra, viss labi. Man ļoti patīk šitie vakari. It īpaši ir šitāds stepē upes un skaists un silts laiks. Un var sakot, kas vēl var būt labāks par šo? Savukārt līdz ar Jāņu laiku Ogres teātris gatavojās skrodardienas silmačos sezonai. Ogres teātra režisori Jāņa Kajika veidotās skrodardienas silmačos skatuves versija pirmizrādi piedzīvoja 2010. Gadā. Aktēriem tā ir iemīļota izrāde. Kāpēc? Atbildēt esot grūti. Es pat nezinu, kāpēc, ja godīgi, jo es katru tātad, gadu arī Nacionālā teātra skrodardienas esmu skatījies, un tas ļoti, nu tā, mans, ir piebildījies mans sapnis spēlēt, tā kā, tieši skrodardienās. Jā, tas ir labs jautājums, jo es nezinu atbildi. Man liekas, ka neviens nezin, tas ir mums tautas fenomens. Protams, ka jā, ka skrodardienas silmačos ir saistīts ar Līgo svētkiem. Ļoti daudz cilvēku saka, ka viņi iet uz skrodardienām, zinot visu to no galvas, bet lai noķertu Līgo sajūtu. Un laikam tā tur ir. Jūnijā simtgadi svinēja Ogresgala pagasts ar vērienīgu programmu. Šodien mēs svinam Ogresgala pagasta 100 gadi, jo šogad, jā, Ogresgala pagastam aprit 100 gadi, un tāpēc mums šodien notiek visādas aktivitātes un koncerti, un tiešām ļoti liela svētki Ogresgalā, un kas arī uz šo brīdi jau ir plaši apmeklēti, un mums priekšā vēl ir Rīgas modas koncerts un zaļumbali ar rabarbariem, bet jau līdz šim ir bijusi tiešām ļoti liela cilvēka aktivitāte, mums arī gadatirgs darbojās. Prieks redzēt Ogresgalā tik daudz vietējo un arī pagasta viesu. Par to tiešām milzīgs prieks. Ogresgals man nozīmē visu mājas, tēva mājas, vecvecāku mājas, visu, jo šeit esmu gan mācies bērndāzā, gan pamatskolā, šeit esmu dziedājis, dejojis, peldējies, spēlējis, bumbu, nu visas aktivitātes iespējamās. Tā ir viss man bērnība. Es uzaugu visām šīm ielām, celiņiem, taciņām. Es esmu staigājis, un katra māja, katrs koks, katra kaut kāda detaļa, tā es esmu ar personīgām lietām. Mēs arī, nu, kad tikko sākām spēlēt mūziku, mūsu pirmie mēģinājumi bija tur brāļa klases biedra vecāku garāžā, pēc tam mēs mēģinājām kultūras namā, kas bija pat tās netālu, tā kā jā, tas viss tā, nu, ļoti īpaši sajūta īstenībā. Šobrīd tas jūs ļoti sentimentāls. Mēs jau svinam visu gadu. Varētu teikt, ka vasarā esam nonākuši līdz kulminācijai,
un šodien ir Ogrsgala pusē mums tas atzīmēšanas brīdis, bet Līgo svētkus svinēsim Ciemupē. Tie būs to tā kā Līgo simts, varētu teikt, jo Ciemupa ir mūsu pagasta, jāsaka, viena daļa un Ogrsgals otra daļa. Un tāpēc tur parasti arī Līgo balles ir bijušas jaudīgas, un šogad tieši arī simts būs tur. Tas tāds apaļš skaitlis. Man liekas, kā var neatzīmēt pagasta simta gadi. Protams, ka tas ir jāatzīmē un sanāk tā, ka mums divus gadus pēc kārtas patiesībā ir tāda liela svētki, jo nākamgad savukārt apritisim 50 gadiem Emīlam Dārziņam. Emīls Dārziņš šajā ēkā Kārļu mājās ir pavadījis vairākas vasaras. Vienā no tām vasarām viņš satika savu sirdsmīļo sievieti un guva iedvesmu melanholiskajam valsim. Tā ka tieši pateicoties Ogrsgalam, mums ir melanholiskais valsis. Nu, mūžībai, kas ir 100 gadi, bet cilvēku mūžam tas ir diezgan daudz, un man ir milzīgs prieks, ka šeit iestakņojās ģimenes, kurām nu, tie vecvēki, vecvecāki, šeit jau patiešām ir ilgus gadus. Un vai nu tas 100 vai ne 100, galvenais jau, ka tie cilvēki ir šeit un kopi to tradīciju un vietu, kurā viņi dzīvo. Bet pēc Jāņiem rezultāti būs zināmi sakrālā mantojuma konkursam, kas Ogres novadā tika rīkots jau kopš 2017. Gada. To organizē, lai saglabātu un attīstītu valsts un vietējās nozīmes kultūras pieminekļus – baznīcas – Ogres novadā. Novada baznīcas un draudzes var iesniegt pieteikumu kādam projektam, ko vēlās realizēt, bet dažādu apstākļu dēļ to nevar izdarīt pašu spēkiem. Vienam iesniedzējam maksimālais finansējuma apmērs ir 3000 eiro. Ir 6 pieteikumi. Komisija iepazīstas pašlaik ar šiem te iesniegumiem un notiks vērtēšana saskaņā ar kritērijiem, kas noteikti saistošajos noteikumos. Augstāko punktu skaita piešķir kultūrvēsturiskajiem pieminekļiem ar valsts nozīmes statusu, un tad ir arī reģionālas nozīmes, vietējas nozīmes kultūrvēsturiskie pieminekļi. Kopējais finansējums, ko pašvaldība var piešķirt sakrālā mantojuma objektu saglabāšanai, ir 18 000 eiro. Jau iepriekšējā raidījumā iepazināmies ar vienu no balvu pašvaldības grantu saņēmējiem, tāpēc turpinām šo stāstu sēriju un šodien iepazīsimies ar Ingu Leoni, kura tieši ar pašvaldības atbalstu ir izveidojusi sojas vaska sveču ražotni Leo Candles. Viņa pastāstīs par savas uzņēmējdarbības aizsākumiem un parādīs, kā top viņas unikālās sojas vaska sveces. Leo Candles ir mairažotājs Ingas Leons uzņēmums. Viņa rada aromātiskas ekoloģiskas sojas vaskas sveces, kuras ir 100% roku darbs. Viss sākās pagājušā gada pavasarī, kad pašvaldība izsludināja konkursu par biznesa idejas īstenošanu balvu novadā. Es patiesībā nedomājot pat pieteicos, jo nesen tikko biju sākusi jau liet savas sveces. Un uzskatīju to kā lielisku iespēju paplašināt savu darbību. Kā rezultātā arī granta komisijas lēmums bija pozitīvs man, ieguvu granta līdzekļus. Un pateicoties šiem te līdzekļiem, es spēju iegādāties ne tikai iekārtas un materiālus, kas nepieciešami ir sveču liešanai, bet arī dažādas iekārtas, mēbeles, tirzniecības aprīkojumu, lai es spētu iekārtot šo te nelielo savu ražotni, kā arī veiksmīgi turpinātu savu uzņēmējdarbību. Šī granta sniegtā iespēja un pašvaldības atbalsts viņai bija nozīmīgs. Kad jautājām, kāpēc viņa izvēlējās tieši sveču liešanu, viņa atbildēja, ka tas bija ļoti spontāni. Sociālajos tīklos es ieraudzīju arī kaut ko no šiem te dizainiem, kas ir man. Tad es tā paskatījos, man tā kā aizķēra. Es paskatījos, papētīju vairāk to visu informāciju un par to, kas vispār tiek piedāvāts, vai tas ir šeit Latvijā, vai tas ir šeit Balvu novadā. Un būtībā tas nebija tik aktuāli. Pārsvarā viss, ko es redzēju, ko es pētīju, tas bija ārvalstīs. Un šķita, ka tas ir īstais laiks, īstais mirklis, lai es tā kā varētu to pārvērst par savu mazo biznesu. Viņi izlēma par labu ekoloģiskajām sojas vaska svecēm, izpētīja dažādas dizainas un sāka eksperimentēt ar dažādām formām un veidiem. Tā es arī to visu sāku, izpētīju arī visu to procesu, kā tas notiek. Patiesībā nekādām dižām zināšanām tur nav jābūt, tur ir
tīri sekojot līdzi dažādām instrukcijām un eksperimentējot. Šobrīd sveču liešana notiek viņas mājās. Viņa saņēma ieteikumus no grantu komisijas un uzņēmējiem koncentrēties uz eksportu nevis veikalu izveidi. Tas palīdzēja viņai pieturēties pie mājas ražošanas, nodrošinot sveču pieejamību ikvienam pat pie lielā pieprasījuma. Vispārīgi kopumā cenas varīja sākot no 3 eiro, kas ir mazākajām svecītēm, līdz pat 15 eiro, kas ir pašas lielākās sveces. Jo tas plāns cenu izveidē bija arī tāds, lai tā cena nebūtu tik augsta, lai viņa būtu pieejama praktiski jebkuram. Lai protams, palielinātu arī to noietu un ne tikai to, ka jā, tā ir ekoloģiska skaista svece, bet pieejama tikai dārgākajā cenu līmenī. Tāpēc sāku pētīt un tad jā, man izdevās atrast to zelta vidusceļu, lai to svecīti varētu nopirkt arī jebkurš. Runājot par sveču izgatavošanas procesu, viņa skaidro, ka viens svecītes izgatavošana aizņem apmēram 3 līdz 4 stundas. Es būtībā šobrīd leju tikai aromātiskās sveces, pievienojot speciālās sveču aromātiskās vai ēteriskās eļļas. Protams, arī krāsa. Krāsa ir manis arī pašas ideja. Es vairāk vēlējos orientēties uz tādiem pastiļtoņiem. Tā ir tā mana atpazīstamība – aromātiskas, ekoloģiskas sojas vaskas sveces. Lai gan sveču liešanas process nav sarežģīts, tas ir rūpīgs un prasa precīzu temperatūras un sastāvdaļu ievērošana. Un tad, kad vaskas ir pilnībā atdzisis līdz konkrētai liešanas temperatūrai, ir pievienota krāsviela, ir pievienota aromātiska vai ēteriskā eļļa, tad vaskas ir gatavs liešanai. Šeit jau ir iepriekš sagatavota formiņa ar konkrēta izmēra dakti, un tad, protams, es viņu salēju. Liešanas process arī ir nesteidzīgs, lai nerastos nekādi papildus gaisa burbuļi, kas varētu ietekmēt kvalitāti. Svarīgi ir izvēlēties arī pareizu dakti svecē. Tas ir būtisks eksperimentēšanas process, lai noskaidrot, kā svece deg no sākuma līdz beigām, pielāgojot visus ražošanas posmus. Līdz ar to ļoti ilgs laiks patiesībā arī pagāja par to, ka kamēr es visus šos te veidus sadedzināju, izdedzināju tās svecītes, lai zinātu arī to kopējo degšanas ilgumu, kas man bija nepieciešams arī mājaslapas izveidē. Jo mājaslapu es praktiski izveidoju pagājušā gada nogalē. Un tad jā, tas viss process patiesībā aizņēma ļoti ilgu laiku, jo mājaslapu veidojos pati. Klientiem ir iespēja izvēlēties sveces no esošā piedāvājuma vai pasūtīt dizaina krāsas un aromāta kombināciju pēc saviem ieskatiem, sazinoties ar uzņēmumu. Tagad laiks reklāmas pauzei, bet pēc tās iepazīsim kogrēzēju ar kolekcionāru garu. Savukārt tirdzniecības centra Valita stiliste dalīsies padomos, kā tikt pie burvīga iedeguma. Bet nododamies uz Madonas novadu. Pacietība, talants un aizrautība, kas aizved līdz abrīnojumu smalkiem darbiem. Tā varētu raksturot Dzintara Lindena kogriešanas prasmi. Tiesa, uz doto brīdi tas tapis par stāstu ar skumīgu noti, jo meistara acis kļuvušas izteikti vairedzīgas, un vairāk iesāktie darbi visticamāk paliks nepabeigti. Un vēl Dzintars ir aizrautīgs kolekcionārs, un viņa dzīves vieta gadu gaitā pārvērtusies teju par izstāžu zāli. Pie Dzintara viesojās mana kolēģa Sandra. Pie madonieša Dzintara Lindena mūsu ceļš aizved pateicoties pilī, kas 8 gadu laikā tapusi no smalkiem koku irbulīšiem. Tiesa plāns bijis tai būt vēl varenākai, taču liktenis lēmis citādāk. Pavisam strauji meistara redze pasliktinājusies, un nu viņš faktiski redz tikai aprises. Līdz ar to šis un vēl citi iesāktie darbi visticamāk paliks nepabeigti. Taču par savu mīlestību uz koku viņš stāsta labprāt, atklājot, ka viss sācies 70. Gados, kad uz krustēva pārmantotās virpas tapis pirmais sveču. Virpošana tā ir viena lieta, ar ko grišanu vienkārši tais un skaties, kas iznāk. Te man daudz var apstīties, bet pie viena darba nekad nesēsi. Pārsvarēs te verandā sēdēju un taisīt. Sāk vienu, to nomet, sāk nākošo. Bet tā, ka pie viena tā sēdēt visu laiku, to nav man tā iekšā. Tas nozīmē, ka pacietības nav vai tas radošums skrien pa priekšu? Nu, drīzāk tā pa priekšu. Tas jau es izdomāju uz priekšu, tad man jātais tas ir un tad nākošais.
Tā gadu gaitā tapuši jau vairāk nekā 1000 dažādu darbu, katru pirms tam uzskicējot, tā ietaupot arī materiālu, pārsvarā bērzu, un lielākoties tie darināti sev vai kādai dāvanai. Ir bijis tādi gadiem, kā aiziet ciemos un piepie un prasi, vuiku jums skaisti tāds. Maski izgriezt kādu forši, viņš saka, bet tu jau to pats arī dāvini. Kad jautāja, kur apgūta šī prasme, Dzintars atbild. Tikai pašmācība. Tagad man, ka zināšanas pēc sakarā tādiem YouTube un visiem pārējiem ir, bet es viņus vairs nespēju pielietot fiziski. Tā man ir iznācis. Tā jau es varētu vai dienīgi ražot un ražot. Bet man arī es pēc citiem netaisu vienkārši. Tas, ka es esmu kādam atdevis, tas gan, jā, es vienkārši cilvēkam patīk, ņem. Bet man jau vairāk tā rasēšana, kas man visu laiku iet pa priekšu. Un tas ir stāsts par 25 darba gadiem projektēšanas birojā, lai gan pēc profesijas Dzintars ir celtnieks tehniķis. 69. Gadā es sāku strādāt, tad, kad Pēteru baznīca nebija, bija tikai, kas Rundāls pils, tikai sāk veidoties. Doma baznīca mērīs pats no ērģelēm līdz gailim. Pa lūciņu bārs, slūdzu skatle, var aizsniet. Salīdzinot ar tām tehnikām, kas ir šodien, tā ir dienīgi. Kad noliec kastīt, nospied pogu, un tur jau zina mēri. Un tas bija visā. Mēs ar Calstoku staigājām. Tad vienu brīdi nostāvēja Jūrmalas viesnīca dizaina. Tur ir vesels romāns varētu sarakstīt. Vēlāk tāpat celtniecībā pa objektiem. Tais laikos, kad vairāk vajadzēja strādāt, bet man neviens negribēja maksāt. Tad valsts arhīvā, laboratorijā. Tas arī bija pēdējais algotais darbs, taču ja par vaļaspriekiem, tad kogriešana nav vienīgais. Dzintars ir aizrautīgs kolekcionārs. Viņa krājumā gan grāmatu sērijas, gan vairāk nekā 100 motociklu, 300 automašīnu modeļu, auskausu un senlietu kolekcijas, kas tiek veidotas pēc savas pieejas. Pēc tā, kā man patīk. Man patīk, es viņu iegādāju, es nepatīk, nepērku. Tā nav krāšana. Krāšana ir tad, kad tu liec kaudzē, un lai tik tev būtu vairāk, bet kolekcionēšana, tu izvēlies konkrētu mantu, konkrētu, kas saka, formu, lietu un tā tālāk. Te vietā pieminēt, ka man kā sievietei tik aktuāli bija noskaidrot, kā šādā kolekciju ieskāvienā var galā tikt ar putekļiem. Tu uzjautāji viņa sievai Dinai pie reizes paprasot, lai noraksturo savu dzīves biedru. Paraksturot? Grūti paraksturot. Viņš ir tāds, kā lai to tā zolīdi pasaka sevi. Tāds egoists. Viņš tāds ir, augstās domās, viņam tas patīk, jā, viņš jau to te jau te izskanēja. Viņam man tas patīk, un es to ņēmu. Tāds ļoti, ļoti tāds izvēlīgs. Mākslinieks, mākslinieki visi ir tādi izvēlīgi. Bet tas nozīmē, ka sieva ar viņš labāko ir atradis noteikti. Protams. Protams, jā. Es jau vēl vienu brīdi nodarbojos ar pindzelēšanu tur visās. Jā, tā ka viņam tur ir sapindzelēts un saglaznots. Diletantismu līmenī viss, bet vienkārši izmēģināju roku. Bet sievu viņš ir atradis tādu, kurai ļoti nepatīk slaucīt putekļus, un te nu mūsu mājā ir uzradies tā, ka te vispār bez tā nevar iztikt. Te putekļu slaucīšana tā ir problēma. Tur nevar tāds slapi lupat. Tur ar rotiņu jānotīra, jānopūš un... Problēma tā ir. Tā, ka tu var tiec visam klāt, tā jau nav. Tas jau prieka, kas saka, interespēc. Apskaties, ko tu esi kādreiz iegādājies. Šobrīd gan Dzintaram tas ir liekts, tāpat kā darbošanās ar koku. Taču nereti arī šķietami zaudēta veselība tiek atgūta. Un jācer, ka tās būs arī Dzintara Lindena stāsts. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, Mārtiņš Svitka, RET TV. Bet nu aktualitātes no tirdzniecības centra Valeta. Ja nu gadījumā vēl nav sanācis noķert saules starus un tik pie skaistā vasaras iedeguma, tad stiliste Jelena dalīsies padomos, kā mūsdienu kosmētikas industrijas plašais produktu piedāvājumu klāsts var nākt talkā.
Katrs no mums zina, ka saule un iedegums nav īpaši veselīgi mūsu ādai. Bet, ja tomēr gribas to bronzīgu ādas efektu, tad mūsdienīga skaistuma industrija piedāvā gan efektīvus, gan arī aktuālus risinājumus. Tāpēc šodien par bronzīgu vai tā saucamu mākslīgu iedeguma efektu dodamies uz kosmetikas nodaļu. Es domāju, ka daudzi no jums zina vai varbūt pat lieto paštonējušus losjonus un krēmus. Kas tie par tādiem produktiem? Uz doto brīdi ļoti aktuāli taisīt mākslīgo iedegumu uz dažām dienām. Šim nolokam ļoti palīdz krēmi, paštonējušas putas vai arī losjoni. Bet šeit ir ļoti svarīgi pirms izmantojam šos produktus sagatavot ādu. Ko tas nozīmē? Viennozīmīgi uztaisam skrubi ādai un pēc tam uzliekam dziļi mitrinošu krēmu. Un tikai pēc 20 minūtēm mēs varam likt jebkuru no šiem produktiem, pats svarīgākais ļoti plānā kārtā. Pēc 2-3 stundām varam atkārtot šo procedūru, ja šķiet, ka efekts nav tik ļoti tumšs, tik ļoti spilts, kā mums gribētos. Pats galvenais, ja ir ļoti sausa āda, šis produkts var uzklāties ar kleķiem, tāpēc dziļi mitrinam ādu pirms procedūras. Ja mākslīga iedeguma efektu vajag tikai uz vienu dienu vai vakaru, ļoti labi palīdz tonējošie vai bronzējošie produkti, kuri radīs to skaistu ādas efektu tikai vienai dienai. Piemēram, eļļa ar bronzīgiem spīguļiem vai krēms, kuram vēl ir nosaukums mākslīgas zeķibikses, jo šādu produktu var uzlikt uz bālām kājām, kad negribas tieši vilkt zeķibikses, un mēs skaisti gan tumšāk ietonēsim ādu, gan arī parādīsies tas saucamais dabīgais smirdzums. Es zinu, ka ļoti daudzas sievietes tieši vasaras sezonā nemil izmantot tonējušus produktus. Ļoti labs risinājums ir paštonējošs krēms tieši sejai. Viņš mazliet ietonē ādu, rada bronzīgas ādas efektu un tajā pašā laikā kopj jūsu ādu visas dienas garumā. Vispār kādi pūderi veidi pastāv? Ir kompaktie pūderi, ir birstošie pūderi un ir krēmveidīgi pūderi. Ja mums vajag ietonēt ādu un uztaisīt maksimālu plānu pārklājumu, kas saka piepudrēt katru poru, tajā pašā laikā nerādot pārslogojumu, es iesaku izmantot tieši birstošus pūderus. Šis produkts ideāli der tieši sausai ādai vai nobriedušai ādai, jo viņš neizceļ ne vecumu, ne sausumu. Tajā pašā laikā šo pūderi nav īpaši ērti ņemt līdzi, jo viņš birst. Kad mēs liekam bronzējušo kompakto pūderi, viņš vienmēr radīs daudz biezāku pārklājumu, un šis produkts ideāli derēs, ja jums ir taukaina vai kombinēta āda, jo viņam noturība ir krietni lielāka nekā birstošajam produktam. Un vēl ir krēmīgi bronzējušie produkti. Krēmīgi produkti vienmēr ir ļoti elastīgi, tāpēc visorganiskāk izskatīsies uz ādas. Un šie produkti, kad viņi nožūst, viņi ir visnoturīgāki. Tieši šis produkts, viņš nesabojās pat jūsu baltas drēbes. Bronzējušie pūderi mēdz būt trīs veidi. Pirmais, tas saucamais matētais bronzeris. Matēto bronzeri mēs liekam tikai un vienīgais tur, kur mums ir iekritumi. Piemēram, lai izcelt vaigu kaulus, mēs šo produktu liekam zem vaigiem. Lai vizuāli samazinātu pieri, liekam šo bronzējušo pūderi periferijās. Var arī maskēt dubultzodu. Un sievietēm labs noslēpums. Ja vizuāli mēs gribam uztaisīt krūtis lielākas, tad matēto bronzeri jāliek starp krūtīm. Rekats noslēpums. Spīdīgo ar mirdzumiem bronzeru mēs liekam uz visapaļīgākām vietām. Šo produktu mēs droši varam likt pa virsu vaigu kauliem, zem uzacīm, protams, plecu kauli un pleci. Un trešais bronzējuša produktu veids ir tas saucamais vēsais spīdums. Vēsais spīdums, ja līdz tam mēs runājam par produktiem, kuri rada tieši saules pieskarienu efektu, tad šim produktam ir tas saucamais mēness gaismas efekts. Tieši šādi bronzeri ļoti labi ar vēsu apakštoni izskatās tieši mākslīgajā apgaismojumā, vai nu fotosesijās, kur ir mākslīga gaisma, vai nu vasaras vakaros. Kā tad saprast, vai jūs neparspilējat ar bronzējošiem produktiem? Atcerāties, ka visnežalīgākais kritiķis ir, protams, kamera un dienas gaisma. Tāpēc iesaku jums paņemt telefonu, ieslēgt frontālu kameru un, pieejot pie loga, apskatīt, vai nav par daudz produktu uzlikts uz sejas vai ķermeņa.
Novēlu jums saulainu noskaņojumu un veselīgu iedegumu. Tiekamies jau pēc nedēļas. Ar šo stāstu raidījums arī izskan. Paldies par kopā būšanu un tiekamies jau atkal pēc nedēļas. Visu labu!